Rīgas jūras līcī šorīt bija aizdedzies kravas kuģis ar bīstamu kravu sklāja. Kuģa apkalpe evakuējās un uz brīdi kuģis bez kontrolas dreifēja krasta virzienā. Tomēr bīstamība tika novērsta. Plašāk stāsta Krišs Kairis. Baltijas jūras līcī aizvadītajā naktī aizdegās kuģis ar bīstamu kravu. No degošā kuģa evakuējās visi 15 uztā esošie cilvēki. Degošā kuģa Escape apkalpe to pamet apmēram pulksten 3:00 naktī glābšanas laivā. Pēc tam kuģa apkalpe uzņemt uz Kairit klāja, kur no jau pulksten 12:00 pa dienu tas ieradies Rīgas ostā. Kuģa apkalpe negadījumā iztikusi bez lielām traumām. Vienam cilvēkam ierodoties Rīgā sniegta medicīniskā palīdzība. Palicis bez apkalpes, kuģis Escape dreifēja uz Latvijas piekrastes pusi. Krāsta apsardzes aprēķina liecina, ka bez ārējas vadības ap pulksten 3:00 tas būtu sasniedzis krastu. Tādēļ pieņems lēmums ar velkoņiem kuģi virzīt Rīgas ostas virzienā. Šeit ir velkons, kas velk to kuģi. Respektīvi šis ir stela, kas viņu velk. Un otrs velkons ir gatavībā, ja kas notiek, arī divi mūsu jūrspēku kuģi atrodas tūmā. Uz kuģa esošā bīstamā krāva ir apmēram 600 litri dīzeļdegvielas, kā arī polimēri un krāsu materiāli. Šobrīd gan bažām par vielu noplūdi nav pamata, norāda atbildīgie dienesti. Kravai nekāds briesums uz doto brīdi nedrauda, un ugunsgrēka izcelšanās vieta mums ir zinām, tā bija mašīna telpa. Ugunsgrēks arī spriežo pēc tā, ka netika novērāts atklāts liesums, neizplatījās pa kuģi. Oficiālu versiju atbildīgie dienesti gan šobrīd sniegt vēl nevar, jo kuģi apskat jūrā vēl tikai veiks speciālisti no Polijas. Pēc tam tiks vērtēts, vai tam ļaut ienākt Rīgas ostā. Šobrīd vēl nav skaidrs arī tas, kādēļ ugunsgrēks izcēlies. Sākotnējā versija pārēc, ka kuģim bijušas problēmas ar dzinēju, par kurām ziņots jau iepriekšējā dienā. Krišs Kairis, Mikola Bastandžievs, Mārs Jurgensons, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.